Re, viss ēters ir te! Covid izplatība Latvijā aizvien samazinās, un, lai gan epidemioloģiskā situācija kļūst drošāka, speciālisti aicina saņemt balstu vakcīnu tos, kuri to vēl nav izdarījuši. Bet par nepieciešamību pēc ceturtās vakcīnas devas pašreizējā nostāja paredz, ka tā vismaz tuvākajā laikā nebūs vajadzīga. Iespējams, situācija var mainīties, tuvojoties rudenim, un par to turpina Zanda Ozolbalote. Jau vairākas nedēļas no jauna atklāto Covida gadījumu skaits pārliecinoši mazinās. Zināma drošības sajūta sniedz arī situācija apkārtējās valstīs, norāda profesora infektoloģijā Ludmila Vīksne. Drīzumā vajadzētu mazināties arī smagi slimo un mirušo Covida slimnieku skaitam. Es domāju, ka mēs esam pie imunizācijas laba sliekšņa vai pat jau esam imunizācijas labā aptverē. Tomēr ir zināms, ka tie, kuri ir vakcinējušies, nākamajā slimības uzliesmojumā pret smagāku saslimšanu ir labāk pasargāti nekā tie, kas tikai pārslimojuši. Tāpēc profesori iesaka saņemt balstu vakcīnu. Tiem, kas vēl nav saņēmuši booster, bet viņiem pienāktos un būtu ieteicams saskaņā ar imunizācijas valsts padomes ieteikumiem. Es ļoti, ļoti ieteiktu tagad pavasarī un vasarā izmantot šo iespēju un izdarīt, jo droši vien, ka rudenī varētu atkal būt, es nedomāju, ka ļoti liels vilnīts, bet tāda, nu, zināms pāsinājums epidemioloģisks varētu būt un uz to vajadzētu sagatavoties. Vai tiem, kas potēti ar trīs vakcīnu devām rudenī vajadzēs ceturto, profesori norāda, ka pašlaik nav tādu prognožu. Tomēr nav izslēgts, ka tuvāk rudenim, kas mainīsies ieteikumos. Varētu būt ieteikums pēc vēl kāda papildus boostera imūna kompromitētām personām, bet par to vai tiem cilvēkiem, kuriem ir normāla imūnā sistēma, tas būs vajadzīgs, par to es ļoti šaubos, jo imūno sistēmu nevar visu laiku arī kaitināt, un, jo nu, mēs jau zinām, kādu visu laiku kaitina, tad viņš vairs uz to galīgi nemaz nereaģē. Veselības ministrs norāda, ka, lai gan vakcinācija ir salīdzinoši gausa, nedēļā balstu vakcīnu saņem 4-5 tūkstoši iedzīvotāju. Covida vakcīnu uzkrājums Latvijā esot proporcionāli līdzīgs kā citām Eiropas Savienības valstīm. Tās vakcīnas, kurām nu, kaut kādā pārskatāmā laikā tuvojas derīguma termiņi, ja, mēs ziedojam. Valdība pieņēmusi konceptuālu lēmumu šos krājumus ziedot, gan mRNS tipa vakcīnas, tās ejošākās, ja, gan arī sen jau mēs ziedojam AstraZeneca un Janssen, kurus mēs praktiski nelietojam. Ministrs norāda, ka pašlaik vīrusa ierobežošanā galvenais uzsvars ir uz individuālo atbildību, tajā skaitā masku lietošanā. To, ka lielā daļā publisko vietu masku lietošanu var atcelt, atbalsta arī Ludmila Vīksne. Tiesa neizslēdzot, ka iespējams rudenī pie maskām varētu atgriezties. Zanda Ozolbalote, Edgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.